Re, viss ēters ir te! Daudzus jelgavniekus šodien satrauca vairāk operatīvo dienestu ierašanās kādā pilsētas privātmāja rajonā. Bet uztraukumam nav pamata, šoreiz tās bija tikai gadskārtējās uzņēmuma GASO mācības. Tajās tika pārbaudīta operatīvo dienestu spēja sadarboties un darbinieku rīcība atrodot nesprāgušu kara laika lādiņu. Latvijas teritorijā kara darbība nenotiek jau vairāk nekā 70 gadu, tomēr kara laika lādiņi vai tiem līdzīgi priekšmeti tiek atrasti joprojām. Šorīt rakšanas darba laikā Jelgavā privātmāja rajonā nesprāguši lādiņi it kā uzgāja akciju sabiedrības GASO vīri. Nu, viennozīmīgi nevar tuvoties tam klāt un jāpiesaista operatīvie dienesti, jāsāk ar policiju un tad tālāk jau visu organizēs jau policiju. Sirēnām skanot un bāku ugunī mirgojot, drīz vien ieradās gāzes avārijas dienests, valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests un policija. Notikuma vietā tiek norobežots ielas posms. Šoreiz tās gan ir tikai mācības un iedzīvotāji netiek evakuēti. Tomēr operatīvo dienestu ierašanās jelgavniekos izraisījusi pamatīgu satraukumu. Spazinī pateica, ka ļoti daudz mašīnas šeit ir, ja, un jābrauc, jāpaskatās, bet, nu, paldies Dievam, ir mācības. Bet jūs prāt, vajag mācības, lai dienas sastrādājās? Es domāju, ka jā, jo gāze tas ir nopietni, jā. Vai ziniet, ko darīt, atrodot lādiņu? Nu, varbūt... Nē, nezinu. Man nav neviens informējis, tā kā es esmu veca, tad var darīt visu ko. Kara TV skaidro akciju sabiedrības GASO pārstāvis, tas jau arī esot viens no mācību mērķiem. Vēl un vēlreiz atgādināt, kā aizdomīgus atrastus priekšmetus aiztikt nedrīkst. Pārsvarā tā ir varbūt cilvēka uzņemšanās. Es taču zinu, ko daru un nekas nenotiek. Un tiešām viņš rīkojās uz savu galvu neatbilstošu situāciju un nepiesaista atbilstošos dienestus. Bet, nu, principā cilvēki tāpēc arī tiek apmācīti speciālos mācību kursos. Mums ir savās schēmas. Tādās situācijās, kā jārēģē, kā jāpiesaista un sadarbība ar operatīviem dienestiem. Jāsaka, ka paldies Dievam nav bieži tādas kļūdas, bet, protams, ja personas pašas mēģina aiztikt to lādiņu, kaut kā rīkoties ar šo priekšmetu, tad ja jau konstatē tajā brīdi, protams, uzreiz jāpaiet maliņu un jānoziņo dienestiem. Mācību laikā tiekot pārbaudīt nevien uzņēmumu darbinieku rīcību, bet arī operatīvo dienestu spējas sadarboties. Jelgavas operatīvā informācijas centra vadītājs atzīst, ka būtisks kļūdas nesot bijušas un problēmas nerastos arī tad, ja viss būtu noticis pa īstam. Remonta darbi ir pārtraukti, teritorija ir norobežota. Es domāju, ka arī tas ierašanās laiks nu, viņu ātrāk nevarētu veikt. Jā, jebkuri riski ir izvērtēti. Sīkāk analīze tikšot veikt vēlāk sanākot kopā visiem iesaistītiem dienestiem. Praktiskajām mācībām civilās aizsardzības sistēmā esot jānotiek vismaz divas reizes gadā. Sandra Leitāna, Andris Pāns, Vidzemes TV.